Re, viss ēters ir te! Piena pārstrādes uzņēmumi ceļ trauksmi par straujo svaigpiena cenas kāpumu. Tagad laikā augusi par 44%. Un līdz ar to gaidām straušu cenu kāpums arī pienam veikalu plauktos, ko daļa iedzīvotāji vairs nevarētu atļauties. Kādi ir nozares piedāvātie risinājumi, stāst Māris Klūga. Gan energoresursu, gan citu izmaksu straujais kāpums kopš pagājušā gada rudens licis nepieredzētu augstu kāpt arī svaigpiena iepirkuma cenai. Šogad cena par litru pārsniegusi 43 centus, kas gada laikā nozīmē kāpumu par vairāk nekā 40%. Ārkārtas kongresā šodien Latvijas piensaimnieku centrālā savienība brīdināja amatpersonas, ka iedzīvotāji nevarētu atļauties piena produktus, ja cenā tiktu iekļautas visas izmaksas. Turpinoties šiem izmaksu kāpumam, mēs paredzam, ka nākošos mēnešos rudenī šī cena būs ļoti augsta un ņemot vērā vēl pārējās izmaksas patērētām, kas ir saistīts ar enerģiju, ar siltumu un tā tālāk, ir jāmeklē kāda risinājuma. Mēs, protams, paaugstinām arī cenas veikalos, kā jau šeit kolēģi teica, bet tajā cenā nav visas izdevuma daļa iestrādāta, visu nodaļu nav. Un tādā dzīvojam uz iepriekšējo gadu krājumiem. Nozara atkārtoti lūdzu samazināt PVN pārtikai, lai produktus padarītu lētākus. Par straujo cenu kāpumu brīdināja arī zivju pārstrādes uzņēmuma Karavela vadītājs Andris Bīte, kurš uzskata, rudenī gada griezumā pārtikas cenas būs augušas par 50 un pat 100%. Tāpēc arī viņš iesāk apsvērt PVN samazināšanu. Miera laikos neuzskata, ka tas ir nepieciešams, bet šobrīd būtu vērts ļoti pamatīgi izrēķināt ieguvumus un zaudējumus, lai pamat pārtikas grozam spētu amortizēt šo milzīgo cenu pieaugumu. PVN samazināšana pārtikai līdz šim koalīcijā nav guvusi atbalstu, lai gan Zemkopības un ekonomikas ministrijas vadošā Nacionāla apvienība tam ir pretim nākoša. Premjera partijas jaunās vienotības pārstāvis Arvils Ašarādens diskusijā ar piensaimniekiem atbalstu PVN samazināšanai nesolīja arī tagad, jo valstī vajadzība esot daudz. Bažas esot arī par to, ka lielākie ieguvēji būs tirgotāji, kas cenas plauktos nesamazinās. Ja kaut ko tādā virzienā vispār kāds domā, tad lūdzu jānāk ir attiecīgām ministrijām ar skaidru piedāvājumu, kādā veidā tad mēs varam nodrošināt to, ka iedzīvotājiem tā pārtikas cena ir samazinājusies, ja par to daļu, ko valsts ir samazinājusi. Vienu virkni nevar pateikt, mēs esam gatavi to atbalstīt, bet mums ir skaidrs, ka tas jautājums ir jāvērtē, par to nav šaubu. Piensaimnieku centrālā savienība vienlaikus brīdina, ka ar PVN samazināšanu tāpat būs par maz. Lai nebūtu bankrotu un pārdzīvot izēvielu cenu pieaugumu, uzņēmumiem vajadzīgs arī subsīdijas. Galvenais rezultāts, ka mēs būtu izglābuši mūsu piena pārstrādes uzņēmumus, nekaitējot gan masturīgajiem, gan uzņēmumiem, gan valstī kopumā. Jo mums vienmēr jāatcerās, ka arī pēc krīzes būs nepieciešams gan darba vietas, gan nodokļi. Ašarādens savukārt uzskata, subsīdijas varētu sniegt nevis uzņēmumu izdzīvošanai, bet tikai tad, ja uzņēmumi to rezultātā attīstītos un kļūtu konkurētspējīgāki. Māris Klūga, Ivoža Pickis, Latvijas televīzija.